Sveicināju visi šeit. Te esmu es Slaviks, un šodien mēs filmēsim Mēģini nesmieties. Let's go! Nu viss. Sāksim skatīties. O, skatāmies. Oj. Viņai koks savās. O, tas toši nebija smieklīgi. Tas bija tik sāpīgi. Tas toši bija smieklīgi. Ko sievieta? Tas toši bija sāpīgi. Kā pirmā apmaiņa apmainīt. Es tā saprotu. Šitā labāk nedarīt, kā piemērs apelīls. Tā toši man nedrīkst. Divas stūri soli stūri. Oj, oj, trešais. Skai. Kas tas tak tako bija? Što? Ui, labāk nedēja tā. Es nezinu, kas viņš, ko viņš tā izdarīja. Au! Ui, o! Viņš guļ! Ko? What? Ko viņš dara? Nedara tie, kādā mēs glīda. Nu, koka uzlēsīt. O, viss peldās. O, viņš ārī. Ā, viņš domā, tu ir dziļš. Bet īsmā nebija dziļi. Nu, kas cilvēkiem ir tā? Un tā ir. Tu, ko viņš šo dara?
Да заодно... Опс. Ку-ку-ку. Вот, конечно, так обвинчиво. Это вот это. Neviena bija man. O, baigi daudz. Davai, idi plavai. Ej, papeldies savu ūdenī. Ir silts. What is verba? Ko? Azādi. Да ну. Вот айка. Ты как с бус. Упс. Класс, ты спотнешь. Nē, es nopēc zaudēju, visi zaudēju. Uzraciet laiku, jums patīk, vai uzrakta komentārās, mums ir smieku, ko esam momentāri nos, un kaut šeit nos smējāties. Da nu! Ups! Atgatika cita. Nu, ka zinās, kā vajag strādāt, neskatītis kādiem. Nu jā, tā es sāku domāt. Vienepēršu kustība, viss.
Kā čia? Baigi labi bija. Šitā beidz video klips. Šitā video klips beidz. Uzvedz laiku. Un visiem sveicēšanās. Un tā.